labvakar. Kolosāli izskaties. Paldies, jā. Jā, tu man teātrī to nesaki. Faktiski neesteicis. Jā, pirmo reizi. Nu, acīm redzot, tam ir iemesls. Jā, zin kā. Kurš tur aizskatu vai labi izskatās? Nu jā, es tur esmu tāda nīgra vai laulene vai ne. Un... Mazliet apnikusi. Bet es gribētu parunāt ar tevi par filmu. Par filmu, ko tu esi nu pat jau sagatavojusi rādīšanai. Tas ir dokumentālā filma ar nosaukumu Zarjana Horobraja. Pareizi? Horobraja? Kā es saku pareizi? Horobraja varbūt. Horobraja, ok. Un pirmizrāde ir 4. februārī Splendid Palace. Un 8. februārī savukārt ir pirmā tāda publiskā izrāde, kur var aiziet arī apskatīties un arī mirstīgie cilvēki nopirkt biļetes. Šī tik tālu mums ir skaidrs. Es gribētu tagad no tevis saprast, kā var nonākt pie tā, ka tu pēkšņi sāci filmēt filmas. Kas notika? Spēlē teātrī, labi iet. Nu, varbūt mazliet garlaicīgi palika. Tu vēl nebija jaunajā Rīgas teātrī. Es tā domāju, nu labi. Kaut kas ir jāmaina. Pirms manis. Tas vēl bija pirms tavas ēras, jā. Starp citu, varbūt mēs ātri apstāmies vienu fragmentu no filmas, lai mums ir drusku sajūta, par ko šis stāsts ir. Un mēs parunāsim arī vairāk, kas tur patiesībā notiek. Lūdzu. Būdžu stieku grīst? Nebūdžu. Nebūdžu? Буду. Будешь? Да. Стенку грызть будешь? Я на коленке стою. Игорь, вставай с коленок. Игорь, хватит ты кусок. Я козочка. Ты козочка, где твои рога? Да нету. А как так? Ты без роги? Да. А где твой хвостик? Tātad, dokumentāla filma par jaunas ģimenes sākumu. Pareizi. Zarjana un Edgars. 17 gadu vecumā kļūst par vecākiem savam pirmajam bērnam, un filma sākās principā no otrā bērna, kaut kur otro bērnu gaidot, un tad kā nu viņiem tas viss stāsts turpinās. Bet es domāju, kā var atrast tādu stāstu? Kur viņi tev piezvanīja? Labdien, Elita! Jā, man paveicās. Es biju pirmais tas darbs Nacionālā filmskolā, kur es iestājos mācīties maģistratūrā, taisīt tādu dokumentālu novērojumu, un man likās, ka būtu interesanti paskatīties, kas ir tie jaunieši, kurus šodien mūsu trakajā laikā izlemj dzemdēt bērnus ļoti jauni. Un es runāju ar pazīstamu vecmātu, un viņa minēja šo Zarjanas Horobrajas vārdu, un vārds likās ar tādu noslēpumu, un bija interesanti papētīt, kas aiz tā slēpjas. Jā, bet, nu, bet tu tur brauc vienkārši, bijis viena pati. Tu raksti gan filmē, gan raksti skaņu, un vienkārši dzīvojies. Un tas viss process kopā ir divi gadi. Nu, periodiski es tur divus gadus nedzīvojos. Nu, jā. Jā, kaut kāds brīvs brīdis, un es kāpju mašīnā un braucu un filmēju. Un tu esi domājis par to, kāpēc viņi piekrita? Man nav nekādas pretenzijas par tevi tādā ziņā. Es domāju, ja tu pie manis ik brīdim braukt divu gadu garumā kaut ko pafilmēt, es domāju, droši. Bet, nu, sveši cilvēki kaut kur dzīvo savu dzīvi, varbūt ne to vieglāko. Un te pēkšņi atbrauc celi, te saka, sveiki, es te jūs drusku pafilmēšu. Jā, tur bija tā interesanti. Līdz ko es sajūtu, ka es aizbraucu pirmo reizi iepazīties. Un biju arī iepirkusies, jā, biju nopirkus lielu torti un kaut kādu. Man likās, tā būs tikai tāda saruna, bet tad es sajūtu, ka kā būtu, ja es tomēr sāktu uzreiz filmēt, un viņi neiebildu, un tā tas turpinājās. Un tad es tad pirmajā reizi arī... Visu to pirmo iepazīšanās reizi arī nofilmēja, kā cilvēki ēd manis atvesto Rīgas torti. Bet tas ir viena lieta, ko kinoskolā šitādas lietas nemāca par operatoriem. Tur saka uzliet statīvu un taisa panorāmu. Tur viss notiek pilnīgi savādāk. Pirmkārt, statīvus nav jāliek telpā, kur ir mazi bērni. Uzliet statīvu, uzreiz sāk kratīt, viņi krata, es uzreiz noņēmu. Tur daudz tādu kuriozu bija, ko es pamazām ļoti ātri iemācījos, ko nevajag darīt, nevajag savu mašīnu filmēt, nolikt pagalmā un tad... Tas gan neizmantojams katrs tādā ziņā, lai atpoguļotu citu cilvēku dzīvi. Sākumā bija neizmantojams katru, jā. Ļoti interesanti, es domāju, viņi ir redzējuši jau to filmu? Jā. Nu? Kā tas gāja? Jo mēs ar Ievu Ozoliņu runājām par doties lielums mana māte.
Un tur tiem varoņiem gāja dažādi. Pēc tam, kad viņi bija to filmu jau apskatījušies, tur bija tāds dalītas jūtas. Jā, tas ir sarežģīti ar dokumentālajām filmām. Un es domāju, es biju ļoti, ļoti laimīga, kad noskatījās Zarjāna. Un viņa teica, ir divējādas sajūtas skatoties. Un tad mēs izrunājam, kas ir tās... Protams, ka tas nav... Ir divējādas sajūtas, bet arī, nu, es domāju, jebkuram sevi skatīties kaut kādā. Jā, es neesmu redzējis nevienu pusnakšu šovu. Nu tā, no sākuma līdz beigām. Nu redz. Jo es, man nu, nervi tomēr netur tieši tā. Šito. Skatās to ambālu, varprāt. Zarjāna to izturēja, nu, viņai tas likās pieņemama. Un mamma, Zarjānas mamma, brīnišķīgā, stiprā, harizmātiskā sieviete Nadja teica, normāļna. Tas ir, domāju, ļoti augsts vērtējums. Normāļna. Nu, ja jūs būtu redzējuši filmu, es redzēju filmu no tās sievietes normāļna, man liekas, tas ir jau geniāli gandrīz vai. Jā. Un kā tas tev ir? Nu, taču 18 jau tev ir divi gadi kā nav. Pareizi. Un kā tas? Tu taču ir vēl blakus. Citi cilvēki. Jā. Es nezinu. Un ko tev pasniedzēji var pateikt? Un, saka, nē, mums Alvis savādāk mācīja. Jā, un ko viņi tev var pateikt? Piezvana Alvim. Tā kaut kas nepatīk. Jā, nu, bija tā kaut kā aizdomīga sākumā pret mani izturējās, jā. Tu gājies visam. Jums bija fukšu balle? Bija iesvētības? Nē. Ar to kastroli pa trepēm lejā? Nē, nē, tu, es, nē, nebija, bet nu, katrā ziņā es nezinu, ko lai tā atbild. Es pat mazliet pārsteigtu par to. Nu, tas diezgan nopietnas lēmums tev, un tas nav divas dienas, tas diezgan ilgi. Cik ilgi tu var būt pārsteigta par to? Jā, nu ir atšķirīgi kino un teātrs. Tās ir tādas citas disciplīnas, man gribējās laikam tanī pietuvoties tai otrai kino. Mans novērojums ir tas, ka nu, teātra izrāde tomēr katru reizi ir cita. Filma ir vienreiz nofilmēji, viss filma vairāk nemainīsies. Nikad. Nu, ja viņi akurāt neņems kāds un nepārmontēs, bet jā, teātris tomēr. Teātri ir jāatkārto vai ne visu laiku viens un tas pats. Jā, bet tas tomēr ir katreiz cits stāsts. Un ir grūti. Atceries, kā mums gāja. Nu, mēs visu laiku mēģinam tā kā, mēģini būt nopietnis vai ne, tad izrādē. Jā. Nu, vai tev sanāk? Man bija šausmīgs viens notikums, es varu padalīties, izrāde. Mēs ar Eliku, mēs esam precēts pāris, laimīgi precējušies un drusku tikai ienīstam viens otru, bet mēs bijām nonākuši karaoke bārā, mums bija jādzied Creep Radiohead, viena no skaistākajām dziesmām. Nelita tiešām ļoti labi dzied. Un lūk arī mēs dziedoši, un kur gadījās, kur ne, Elitei samisējās, parasti samisējās kaut kādā vienā vietā. Tas ir tēloju. Nu, jā, nu, tas ir speciāli. Jā. Speciāli notēlojas, ka samisējās. Bet tad samisējās vēl vienā, un tad samisējās vēl vienā. Un profesionālais aktieris Jānis Skutelis tā sāka rēkt, ka beigās vienkārši atstutējās pret mikrofonu. Un vienkārši brutāli ņirdzu. Un pēc tam Aina vēl nebeidzās. Un tu arī ņirdzu. Un vēl blakus Keša ar Broku mēģina pabeigt Ainu, un viņi vēl kaut ko runā. Un visa zāle rēc. Neviens neko nedzird. Un skaņotājs nedzird gala teikumu, pēc kura viņam ir jāpalaiž skaņa. Tas bija ārkārtīgā. Un man vēl bija jākārto skatuvu, ka jābīda kaut kāda beņķi, asarām acīs, sarkanu seju. Ārprāts. Jā, es no tevis to negaidīju. Jā, es no sevis to negaidīju. Tad vienkārši tam mute ciet un tāds mazliet asaras acīs, tā, lai turētu smieklus. Un tad, nu jā. Man prātā nenāca. Es domāju, tik smieklīgi nekad nebija bijis vēl. Jā, es to netaisījos aiztaupīt. Citureiz es pasmiešos. Jā, nē. Faktiski tu man varēji uzaicināt šeit nevis filmas dēļ, bet tāpēc, ka esmu aktrise, kurai izdevās izsist no lomas pašu Jānis Kuteli. Uz mēnesi tev izdevās man izsist. Ārprāts.